Re, viss ēters ir te! Augšdaugavas novadā apkārtējā vidē nonākošas aptuveni 14 tūkstoši tonnas dūņu no attīrīšanas iekārtām. Tas noticis tāpēc, ka iebrucis Sijā Daugavpils ūdens dūņu lauka valnis. Pie vaļņa iebrukšanas esot vainojami āpši, kas valnī veidojuši alas. Šodien uzņēmumā Daugavpils ūdens notika operatīvā sanāksme par situāciju un pirmdien sasaukta civilās aizsardzības komisija. Un pat labi no Daugavpils mums pat tālruni pievienojusies Latvijas radio korespondente Silvija Smagara. Sveicināt, Silvija, vai ir aplēsts, cik liels kaitējums nodarīts apkārtējai vidē? Jā, labvakar. Avārija, par ko mēs runājam, tiešām ir ļoti nopietna, jo, kā jau minēts, dūņu daudzums, kas nonācis vidē, ir iespaidīgs ap 14 tūkstošiem kubikmetru. Un jāsaka, ka šie vieta Križos, Augšdaugavas novada Naujenes pagastā, kur notika šī avārija, vispār ir zīmīga ar to, ka līdz pagājušā gadsimta 90. Gadiem te bija Daugavpils pilsētas sadzīves un ražošanas atkurtuma izgāstuva. Tātad tika izbūvēti vairāki dūņu lauki, un tieši uz šejieni līdz 2012. Gadam tika veistas visas Sijā Daugavpils ūdens notekūdeņu attīrīšanas iekārtās saražotās, mehāniski arī bioloģiski attīrītās dūņas. Un šobrīd šie dūņu lauki glabā kopumā 150 tūkstošu kubikmetru dūņu. Un šī vieta, var teikt, vēsturiski piesārņota, un tā ir viena no vairāk nekā 3500 vietām Latvijā, kas nodēvētas par piesārņotām vai potenciāli piesārņotām vietām, un kas iekļautas jau Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra vedotā reģistrā. Jāsaprot to, ka dūņas ir nestabils materiāls, un tas joprojām, var teikt, ir dzīves. Notiek rūkšanas procesu, un šī siltā vieta, tā var teikt, ir kļuvusi interesanta meža zvēriem. Šajā gadījumā apša kolonija, kas arī sāka veidot rakumus alu izbūvē. Un tad tieši tā, ka šie rakumi un alas sekmēja dūņa lauka diezgan biedzā, 3 metrus biedzā, smilšu vājņa sabrukšana. Attiecīgi, tad šis iespējīgais daudums, 14 tūkstoši kubikmetri, ja faktiski desmitā daļa no kopējā apjoma, tika izspiests no šī dīķa un ieplūda apkārtējā vides teritorijā, tas varētu teikt purvainā meža teritorijā. Nu, kā ir vides speciālisti, pašas dūņas nav īpaši vidē kaitīgs produkts. Tomēr tik lielā daudzumā koncentrācijā tas var nodarīt kaitējumu. Tāpēc, nu, to ir būtiski savākt, un jau rīt, te nepieciešam, te tiksim tā savāktas pirmās dūņu daļas, kas ir pieejamas, teiksim, cilvēku roku darbam. Rīt nepieciešamās iekārtas sāks uzstādīt akcijas sabiedrība Venteko, kas arī sāks vākt šo te lielo piesārņojumu. Un tāpat Daugavpils ūdens darbinieki jau šodien sāka darbus pie dambja nosiprināšanas, lai, nu, atlikušie šī dūņu slāņi nenāk tālāk vidē. Un sliktākais ir tas, ka šis piesārņojums par grāvju sistēmu un pēc tam pat nevienu tādu upīti, ko sauc par stropicu, ir nonācis Līksnas upē. Tāpēc šodien paņemt arī ūdens paraugi, un rītdien sāksies šo te vietu, kur piesārņojums, ja tam varētu būt pāris kilometri, mairācija.